trīs vietās un vairākās maiņās aizvadīts pirmais Krievijas pilsoņiem paredzētais latviešu valodas pārbaudes eksāmens. Tikmēr Daugavpilī Krievijas pilsoņi nedēļas nogalē pulcējās domes priekšsēdētāja Andreja Elksniņa rīkotā pasākumā pārpildītā kultūras pils zālē. Tajā, atbilstīgi Elksniņa skaidrotajiem, viņš kāp uz skatuves, lai apmēram 2500 sanākušo klāstītu, ar ko šiem cilvēkiem jārēķinās. Un kādas ir viņu iespējas, piemēram, vērsties Satversmes tiesā? Un plašāk Dinija Jemeļjānova. Gaitenī pie durvīm, aiz kurām jākārto eksāmens jeb valsts valodas pārbaude, šodien gaidīja līdz 270 Krievijas pilsoņiem. To vidū pārsvarā sievietes agrā pensijas vecumā. Viņas Latvijas televīzijai skaidroja, ka patstāvīgi gatavojušās aptuveni pusgadu. Kopumā līdz maija beigām uzturēšanās atļaujas saņemšanai nepieciešamo valsts valodas līmeni plāno pierādīt vairāk nekā 8000 Krievijas pilsoņi. Visvairāk viņu ir Rīgā, taču ir arī Daugavpilī un Liepājā. Tikmēr ne tikai daugavpilieši, bet arī citās Latgales pilsētās novados un pat Liepājā dzīvojoši Krievijas pilsoņi sestdien pulcējās uz Andreja Elksniņa rīkotu pasākumu Lielā tikšanās. Zāle bijusi pilna. Acīm redzot, cilvēkiem trūkst informācijas no valsts puses. Tas, ka cilvēki ir atnākuši, tas tikai un vienīgi radītājs, cik daudz tad problēmu attiecībā uz minētajām izmaiņām un to neatbilstību Satversmei. Elksniņš neslēp, ka viņš kā jurists palīdzēja vērsties Satversmes tiesā, lai apstrīdētu imigrācijas likumā uz Krievijas pilsoņiem noteiktās jaunās normas. Savukārt, kā pašvaldības vadītāju, viņu satraucot kas cits. Gadījumā, ja status no beztermiņa atļaujas tiks pārkvalificēts uz terminēto atļauju, tad minētām personām būs liekts saņemt kā maznodrošinātām personām atsevišķos gadījumos sociālajie pabalsti pašvaldībā. Iekšlietu ministrijā gan bilst, ka pagājušo nedēļu pieņemtie grozījumi, paredz, ka kamēr galīgais lēmums par pastāvīgajām uzturēšanas atļaujām nebūs pieņemts, sociālās garantijas tiks saglabātas. Tiek plānots šos cilvēkus un arī pašvaldības informēt, izsūtot vēstules. Vēstulēties personīgi viņiem uz mājām, kur tad arī tiks aprakstīta visa tā situācija, visas viņai nepieciešamās darbības, kuras nepieciešamas veikt. Jāatgādina, ka Saeimā pieņemtie grozījumi paredz pagarināt uzturēšanās atļauju pieteikumu izskatīšanas termiņu. Tiesa tiem Latvijā dzīvojošajiem Krievijas pilsoņiem, kuri nokārtojuši valsts valodas prasmi pārbaudi vai tai pieteikušies. Dinija Jemeļjānova, Galina Solodovņikova, Mikola Bastenžievs, Latvijas televīzija.